Strupceļā nonākusi veselības ministrijas iecēra līdz minimumam ierobežot alus un vīna reklāmas radio un televīzijā. Šodien valdībā diskutējot par iespējamo reklāmu laika noteikšanu tikai naktstundās, dažādi nozaru pārstāvju iebildumi pret šādiem likuma grozījumiem izrādījās krietni vairāk pārliecinoši nekā ministrijas argumenti. Un ministru prezidenta lemdot straujumu jautājumu izskatīšana atlika. Turpina Aneta Bērtule. Stipro alkoholisko dzērienu reklāmas radio un televīzijā ir aizliegtas jau šobrīd atļauts reklamēt vīnu un alu. Veselības ministrijas iecera paredz arī šo dzērienu reklamēšanu atļaut principā tikai naktī, laikā no 10:00 vakarā līdz 6:00 rītā. Šādi ministrija cer ierobežot alkoholu patēriņu jauniešu vidū. Sākotnēji gan attiecīgi ierobežojumi bija domāti tikai televīzijā. Tomēr cilvēki klausās radio, arī bērni jaunieši tāpat mājās klausās radio, un pazīstot mūsu mēdīju nozari, mēs zinām, ka ja vienā vietā kaut ko aizliedz, tad tulīt kaut kas ļoti atraktīvs būs otrā vietā. Tāpēc, lai pasargātos no tā, kā arī radio parādās ļoti pievilcīgas alkohola reklāmas, tika iekļauts šis aizliegums arī radio. Veselības ministrijas lēmums alus un vīna reklāma ierobežojums noteikti arī radio izskanējis tikai pirms pāris dienām, tāpēc pagaidām nav aprēķināts zaudējumi, kādus attiecīgie likuma grozījumi radītu šim mēdījam, bet Latvijas televīzijām tie tiek lēsti aptuveni 1,5 miljonu eiro apmērā viena gada laikā. Tas ir sporta pārlaides, tie ir sponsorēšanas izdevumi, kas saistīti arī ar šiem milzīgiem sporta pasākumiem, kuros salas industrija ir iesaistījusi. Mēs ļoti labi zinām, kāda ir reklāmu budžeti televīzijās, un tā ir milzīga summa satura kvalitāte. Mēs zaudēsim satura kvalitātes gan sabiedriskajos, gan komerciālajos medijos. Ievērojams budžeta papildinājums alkoholisko dzērienu reklāmas ieņēmumu ir arī dažādām sporta nozarēm, īpaši hokejam un basketbolam. Un situācijā, kad valsts pamatbudžeta bāzes finansējums sporta nozarei federācijām ir nemainīgi mazs, jeb ļoti mazs pēdējos gadus, un mēs esam gadu no gada meklējuši aplinkus ceļus, kur atrast papildus finansējumu. Šādā situācijā, kad mēs pazaudējam vēl vienu finanšu avotu, no mums tas nav pieņemams. Likumsakarīgi visaktīvāk pret reklāmas ierobežojumiem iebilst paši vieglo alkoholisko dzērienu ražotāju uzsverot. Citu valstu pieredze rāda, ka dzērienu reklāmas ietekmē zīmolu izvēli, nevis kopējo alkoholu patēriņu. Liedzot iespēju reklamēt savu piedāvājumu, ražotāju prāta pieaugšot maz kvalitatīvu alkoholu patēriņš. Galvenais noteicošais faktors paliek cena. Visa industrija, ko ir līdzinājos gadus darījis un ko tā varētu darīt, izteikts tikai tajā, kurš tagad būs lētāks tirgu, un tiksim, kvalitāte sāk zust starp to. Jāpiebilst, ka pret ierobežojumiem iebilst arī Zemkopības ministrija un Veselības ministrija atzīst. Rast grozījumu pieņemšanai nepieciešamo kompromisu ar iesaistītajām nozarēm varētu būt neiespējami. Aneta Bērtuliņa, Graudiņš, Latvijas televīzija.